speaks. Our opening keynote address mūsu this morning is going to be delivered by Mr. Programmatiskā uzruna mums sniegs. Serran represents a country that is located literally on the other side of the world, kungs, viņš atrodas dienvidu klusā okeāna daļā no Fidži salām, un Fidži salas ļoti negatīvi, ļoti spēcīgi negatīvi ietekmē klimata pārmaiņas. Un šeit, šajā pasaules daļā, mēs varbūt tās nezinām pietiekam daudz, un tāpēc vēstniekums pārstāv Eiropas Savienību, Fidži, Briselē, kā viņš arī ir klimata ģenerāla direktorāta pārstāvis. Fidži šobrīd ir apvienoto nāciju klimata konferences prezidents P23 of the UNFCCC, right? Tas ir Ambassador Staran, welcome in the floor. Lūdzu, vēstniekungs, jums vārds. Thank you. Liels paldies. Ulabinaka and very good morning. Labrīt. I would like to thank the Latvian government for the wonderful vēlētos pateikt Latvijas valdībai par šo te konferences sarīkošanu, kā arī siltu uzņemšanu. Es vēlos arī uzslavēt Baltijas valsts par līderību, strādājot ar klimata pārmaiņu jautājumiem. Es jums stāstīšu par mazietilpīgu, oglekļa mazietilpīgas un klimāta noturīga attīstība no Fidži viedokļa, kā arī par COP23 rezultātiem. Un tad es pāriešu pie šīm te noturīgiem stratēģijām, kādā veidā ambīcijas tiek sagatavots Fidži. Fidži ir ļoti lepns un pirmā mazo salu attīstības valsts, kā jau tik pieminēts, mēs esam šo te klimata pārmaiņu pirmajās līnijās, mēs jau zaudējam zemi, ēks, infrastruktūru, kā arī mūsu mīļotos cilvēkus. Klimata pārmaiņas ietekmē visas mūsu dzīves sastāvdaļas. Mūsu cilvēkiem ir nepieciešams pārcelties uz augstākām vietām, pamest tās vietas, kur viņi dzīvē, kā arī pilnībā pārmainīt savu dzīves veidu, to, kā viņi pelna līdzekļus iztika. Īpaši tas attiecās uz zvejniekiem, kad tagad jāpārkvalificējās par lauksaimniekiem. Mēs sagaidām, ka apmēram 2 miljoniem cilvēku nebūs nepieciešams pārvākties līdz gadsimta viduma. Fidži sagatavo vadlīnijas, kā lai tiktu ievērots cilvēku tiesības. Mēs sagatavojam klimata bēgļiem dažādas uzņemšanas pasākumus. Winstons vētra, orkāns, viņš tātad ietekmēja Fidži. Tas radīja ļoti liels ekonomiskas bojājumus. Mūsu valsts zaudē 1/3 no mūsu IKP, padēļ šī te ciklona. Un un mūsu paša pastāvēšana tiek apdraudēta ar šīm te klimata pārmaiņām. Tagad, dāmas un kungi, ļaujiet man pāriet pie tā, ko mēs sagaidām no COP23 konferences. Jūs sapratīsiet to, kāpēc mēs mazo salu attīstības valstu vārdā, kāpēc mēs strādājam šiem jautājumiem aģentūrā. COP23 mēs sagaidām trīs lietas. Pirmā ir taustāms progress Parīzes nolīguma jautājumā. Dialoga izveidošana, zaudējumu ierobežošana, rīcības plāna sagatavošana vietējām kopienām tam, kā pielāgoties. Mobilizing of a grand coalition for 1.5 degrees.
uzsākt okeāna platformu, kā arī veidot lielu koalīciju ar valstīm un nevalstīm, nevalstu dalībniekiem no tuvoto šim mērķim. Tāpat ir nepieciešams, protams, atkārtoti paustu apņemšanos izpildīt Parīzes nolīgumu, un mēs vēlamies panākt taustāmu progresu šinī sakarā. Mēs vēlamies pēc iespējas tuvāk piekļūt teksta uzmetumam, kas varētu nodrošināt atbalstu un pat pareizajā ātrumā virzīties uz lēmumu pakotni, kurā būtu arī vadlīnijas par mērķiem 2030. gadam. Mēs vēlamies, lai visas valstis ātrāk samazina emisijas, lai ierobežotu temperatūras celšanos līdz 1,5 grādiem un līdz ar to aizsargātu vismazāk aizsargātās daļas. Kā jau dzirdējām, gatavoties konferencē, pat temperatūra palielinātos par 1,5 grādiem, tas dažām mazām salām būtu postošs rezultāts. Būtu ļoti daudz kaitīgu rezultātu, kas nāk par sliktu vietējām kopienām, un tādēļ vienošanās par iekļaujošo dialogu, kas tiktu balstīts uz okeāna platformu, ir viens no mērķiem, ko mēs vēlētos panākt COP23 laikā. Lai taupītu laiku, es detalizētu par katru no šiem jautājumiem nerunāšu. Es atgriezīšos pie dažiem galvenajiem punktiem savas runas laikā. Parīzes nolīgums bija labs solis uz priekšu mūsu cilvēkiem. Tajā tika nosprausti jauni klimata mērķi un mehānismi, lai dinamiski samanalizētu emisijas ar mērķi panākt oglekļa neutralitāti līdz gadsimta vidu. Tagad ir jāpanāk, lai tas tiešām dzīvē tiktu īstenots. Nolīgumā tiek aicināts, lai visas valstis ziņotu par stratēģijām attiecībā uz zemu oglekļa intensitāti. Tas arī norādīs, ar kādu tempu ir jāvirzās uz priekšu, lai panāktu Parīzes nolīguma mērķus. Tas palīdzēs valdībā arī noteikt iespējas pārveidot savas tautsaimniecības, ražošanas un patēriņa paveidus un dzīvesveidus, lai tie būtu ilgtspējīgāki. Ilgtermiņā tas nodrošinās labākus dzīves apstākļus mums visiem. Tie visi ir labi mērķi, lai arī nav pārum par to, ka siltumnīca efekta gāzu samazināšanas stratēģijas tiks īstenas, tomēr daudz valstis jau ir sākušo šo procesu. Pagājušajā gadā Marakešā 2050. Gada sagatavošanās konferences tika uzsākta, un mēs kā prezidējušā valsts to stingri atbalstam. Arī COP23 sanāksmes laikā mēs organizēsim sanāksmi, kurā apsvērdīsim šo jautājumu. Tālāk, dāmas un kungi, vēlos stāstīt par dažiem piemēriem no Fidži. Arī Fidži dara savu darbu, lai cīnītos ar klimatu pārmaiņām. Nesen esam ratificējuši Doha grozījumu. Tas nāk par labu Fidži, jo pauž mūsu pastāvīgo apņemšanos īstenot Kyoto protokolu. COP23 prezidentūras laikā, ratificējot Doha grozījumu, mēs esam sūtījuši stingru signālu par apņemšanos cīnīties ar klimatu pārmaiņām un atkārto mūsu aicinājumu attīstītajām valstīm cīnīties vairāk ar klimatu pārmaiņām un turpināt samazināt siltumnīcas efektu gāzu emisijas, jo vieniem pašiem mums tas neizdosies. Mēs ar lielāko prieku redzētu, ja Doha grozījums tiktu pieņemts un stātos spēkā Fidži prezidentūras laikā. Tas būtu ļoti pozitīvs signāls par politisko apņemšanos, sadarboties starptautisko nolīgumu ietvaros un sagatavot mūsu darbību 2020. gadam. Mūsu nacionālajā noteiktajā ieguldījumā mēs vēlamies panākt 100% atjaunīgo enerģiju izmantošanu līdz 2030. gadam. Šis ambiciozais mērķis rada iespēju kļūt mazāk atkarīgiem no fosilo kurināmo importa.
viena trešā daļa no mūsu importa ir saistīta ar fosilā kurināmā importēšanu. Mūsu ambiciozie mērķi ir radījuši ļoti pozitīvu signālu arī investoriem. Mēs esam izmantojuši savu valstī noteikto ieguldījumu, lai reformētu tiesību aktus, mobilizētu valsts un privātos finansējumu gan iekšā valstī, gan starptautiski. Vēlos minēt pāris veiksmes stāstus. Tie no jums, kas piedalījās Fidži kopu sagatavošanās sanāksmē, iespējams varēja apmeklēt klimata pārmaiņu projektus un redzēt, kā tie dzīvē izskatās, kā arī redzējāt, kā tika palaista pirmā Fidži zaļā obligācija. Fidži ir kļuvis par pirmo valsti, kas ir jūs emitējis šādu zaļo obligāciju, ar kuru mēs vēlamies piesaistīt 50 miljonus ASV dolāru. Mēs augstu vērtējam un paļaujamies uz divpusēju sadarbību ar valstīm, lai panāktu mūsu ambiciozos mērķus un piesaistītu alternatīvas finansējuma avotus. Piemēram, Leonardo DiCaprio fonds nodrošinās grantu kā pamatfinansējumu, lai elektrificētu divus ciematus Fidži ar saules enerģiju. Šajos ciematos tiks uzstādītas Tesla akumulātoru stacijas, lai uzglabātu izveidoto saules enerģiju. Mēs vēlamies, ka šādi projekti tiks atkārtoti arī nākotnē. Ar Fidži vadību mēs varam parādīt, ka praktiskie atjaunojums enerģijas risinājumi var uzlabot dzīvi un nostiprināt notarību vienlaicīgi. Šādu projektu varētu atkārtot visā pasaulē, un tas varētu palīdzēt lauku kopienām, vienlaikus palīdzot sasniegt ilgspējīgas attīstības mērķus un citus nacionālās attīstības prioritātes. Mūsu premjerministrs un COP23 priekšsēdētājs Franks Bainimarama norādīja, ka šī iniciatīva ir spīdoša piemērs tam, kā kopējā koalīcija strādā kopā un cenšas risināt klimata pārmaiņas, sastrādājoties ar visu pasaules valstu vadītājiem un visu nozaru pārstāvjiem, valdībām, privāto nozaru fondiem un pilsonisko sabiedrību. Tāpat mums ir jāmācās no valstīm, kurām ir lielāka veiktspēja un pieredze, piemēram, no Baltijas valstīm. Tādēļ paldies jums, ka uzaicinājāt mani uz šo konferenci, lai pastāstītu mūsu skatījumu, un es ar lielāko prieku ieklausīšos jūsu pieredzē. Fidži prezidentūra paļaujas uz jūsu pastāvīgu atbalstu, lai COP23 būtu veiksmīgs un būtu izveidot ilgtermiņa sadarbību par klimata pārmaiņu. Mēs ceram dzirdēt jūsu veiksmes stāstu COP23 laikā, ka nākamajā gadā iekļaujošā dialoga laikā mēs vēlamies uzsākt COP23 darbu, kuru varētu pabeigt COP24 laikā. Tālāk par Fidži Talano principu. Talano ir klusā okeāna tradīcija, kad mēs risinām problēmas daloties ar stāstiem konstruktīvā un pozitīvā veidā, bez nokauninošanas vai vainošanas. Stāstu stāstīšanai ir mērķis, tas ir centiens panākt risinājumu, kas būtu liederīgs visiem. Mēs ceram, ka Talanoa dialoga rezultātā nākamgad būs labāki valstu norādīti ieguldījumi un lielākas ambīcijas, lai tiktu panākt 1,5 grādu mērķis saskaņā Parīzes nolīgumu. Paldies par jūsu uzmanību, un paldies jums visiem.